Bet tieši pēc mēneša, 16. augustā, uz vērienīgu koncertu šovu Welcome to my world Latvijas Nacionālajā operā aicina mūziķis Ivars Pētersons ar draugiem. Jā, un tā būs viņa 55. Gadu jubilejas koncertu programma, bet kāpēc jau šorīt neiesākt svinības? Beigās mēnesis būs ļoti labs, lai iesildītos. Un tieši tāpēc studijā pie mums ir mūziķi, gan pats Ivars Pētersons, gan Bruno Priekolis, Reva Vaivars un Gins Žilinskis. Labrīt! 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 Es saprotu, ka reiz 5. Gados tā jau tāda tradīcija ir izveidojusies. Vai tas ir Sweet 50 vai Back to 60s vai arī Songs of Elvis, nu dažādi nosaukumi ir bijuši, mēs ejam cauri. Nu nevar tā ka, nu pilnīgi nevar vairs pašam gribas vai nevar atlaist, tāpēc ka klausītāji gaida, nu kā tu Ivars Pētersons un nebūs jubilejas koncerts. Nu to ir ļoti vienkārši, tad kad es taisu to koncertu, tad es apsolu, ka nākamais būs pēc 5 gadiem, un solījumu jāpild, un tad arī paiet tie 5 gadi un tas arī jādara. Jā, pirmais koncerts, ko es rīkoju, bija uz 40 gadiem. Nu, tā kā man piedāvāja viņa rīkot, iedrošināja un es viņu uzrīkoju. Un pagāja kaut kāds laiciņš, un es domāju, ka varētu atkal kaut ko sarīkot. Un tad arī bija apmēram tie 5 gadi. Un pēc tam atkal es domāju, nu tas cikls, nu katru gadu varbūt pa biežu, 10 gadu pa retu, nu 5 gadi ļoti labs cikls, lai bet, varētu kaut ko jaunu atkal klausītājiem parādīt. Bet pašam arī tā sajūta, ka jau es esmu mainījies, jā, un tagad es šogad kaut ko pavisam citu gribu nākt klajā. Nu tā, ka tas, neteikšu vecums, viedums, viņš liek mainīt arī to muzikālās programmas salikumu. Nu, protams, ka es esmu mainījies, nu, protams, pamainās gan tembrs, gan kaut kāda domāšana, gan varbūt gaume. Un tā tālāk, bet nu, es domāju, ka man noteikti atkal šogad ir ko parādīt, jo bija tāds laika periods muziķiem, ka bija iespēja sēdēt mājās un komponēt jauns gabals. To arī es izmantoju, tā kā man ir atkal arī daži gabali jauni, ko es vēlētos atrādīt klausītājiem. Šī būs tā reize. Latvijas Nacionālā opera. Kā nonācāt līdz tam, ka šoreiz Baltais nams? Nu šķiet, ka būs vēriens. Jā, nu telpas ir brīnišķīgas, telpas ir tieši tādas, lai tur rīkot jubileju. Un tādas zāles, nu nav jau arī viņas varbūt tik daudz, teiksim, ap 1000 klausītāju. Jā. Iepriekšējais man bija Dailes teātrī, nu kādēļ ne šoreiz operā? Kas pēc tam jautājums? Vai vispār ir kur augt, ja mēs sasniedzam tos labākos pilārus? Nē, man nav mērķis katru gadu kaut ko tur lielāku un krāšņāku. Jā. Kas būs atkal pēc 5 gadiem, Dievs vien to zina. Jā, bet es domāju, ka jebkurā gadījumā šī muzika varbūt nemaz nav piemērota tādām pārāk nu, lieliem stadioniem un tā kā vairāk tādām maziem klubiņiem. Es domāju, ka tāda zāle 1000 klausītājiem tā arī ir nu, tāda diezgan jau apjomīga. Nu, muzikālo dombiedru intimitāte noteikti un pavisam nodar šim žanram. Bet kas būs tie dombiedru skatuves? Varbūt var ieskicēt. Es saprotu, ka diezgan plašs arī ir iecerēto mūzikas skatuves partneru loks. Arī, jā, es cenšos tos koncerts rīkot vienmēr tādus nu, šaus, lai viņi atšķirtos, protams, no tā, ko ikdienā tas ir ikdienā tiek spēlēts nelielos sastāvos. Tur. Kādos privātos pasākumos vai pilsētas svētkos. Bet tur cenšos jā, iesaistīt gan dejotājus, gan solistus uzaicināt, ar kuriem kopā es vēlos nodziedāt duetā. Un pirmajā daļā būs arī Stīga orķestis Raimonda Dozola vadībā un būs Mirāža džaza orkestra pūteja grupa. Jā, būs brīnišķīgs back vokālists Diamond Voices. Tā kā būs ļoti daudz, ļoti bagātīga skaņa, būs ļoti daudz, nu, teiksim, tādas cilvēku, teikšu tā, muziķi būs uz skatuves, jā. Nu. Es saprotu, ka Gins, Bruno un Raivo arī tas pamats, tas pats ko dolīs. Sevi, jā, tas bez viņiem nekur, vai ne? Jo nu, ar Gintu mēs esam, nezinu, jau visu mūžu pazīstami, kopš bērnu kājas. Un Raivo ir salīdzinoši, varbūt jauns dalībnieks mūsu kolektīvā. Jā, mēs dažus gadus spēlējam kopā, no Bruno arī jau ļoti ilgi, nu, protams, vēl. Raivo, kā izdevās saslēgties, kas ievilka, vai vienkārši pieprasīja un tad nebija iespēja atteikt? Mūzika. Es saprotu, ka Gintam arī nebija vispār variantu, vai ne? Ka bija, nu, ja ir, ja varam jubilēt, nu, tad skaidrs jau jāiegrafē, 5 gadus priekš jau aizņemts.
kalendārā. Nu jā, ko rock and rolls tur es klāt uzreiz, jā, jā. Tā ir labi. Nu, mēs svinam kopā, ja, vienmēr. Nu jā, mums iznāk, mēs esam viņa. Vienu vecumu un jā. Mani drusku mājā bija koncerts, man gan nebija tik flašs vienies, man bija Blues House. Bet, nu, arī cenšos pa 5 gadiem koncerts. Nu jā, un tad es pamuzicēju viņa jubilējās, un viņš manējās, tā kā nu, mēs tā apmainamies laipnībā. Lieliski sapas, jā. Ko mēs šorīt, kā tādu odziņu mēnesi pirms lielā notikuma dzirdēsim studijā jūsu izpildījumā? Es nodziedāšu vienu tādu, nu, diezgan raksturīgu, varbūt tam savai visai lietai, ko es daru dziesmu. Arī tā ir mana sarakstīta. Un arī viņi būs koncertā, viņi gan skanēs ar Pūtēju un Stīgu orķestri un daudz plašāk. Šodien viņi būs tādā mazajā sastāvā. Tā dziesma nosaukuma Cruising Down the Street. Nu, un tur ir īsumā aprakstīts tas, kāda varētu izstīties perfekta dzīve priekš manis. Klausāmies! Cruising down the street on such a Sunday that keeps reminding me of sweet. Life can often be especially to me as I drive an ocean blush away. Cruising down the street feeling like I'm in a movie from the 50s staring me. Cadillacs and Chevys, radio plays Elvis. This could be a perfect life for me. As the sun goes down, I'm cruising round the town, stopping at the diner for the drink. Streets are lighting up, cities come alive, time to sing and dance the night away. Cruising down the street, feeling like I'm in a movie from the 50s staring me. Pin-up dresses, smiles on all the faces. This could be a perfect life for me. Cruising round the town, stopping at the diner for a drink. Streets are lighting up, cities come alive. Time to sing and dance the night away. Cruising down the street, feeling like I'm in a movie from the 50s staring me. Girls zipping up dresses, smiles on all the faces. This could be a perfect life for me. This could be a perfect life for me. Oh. Oh. For